Re! Viss ēters ir te! No šodienas tie pacienti, kuri pēc neatliekamās palīdzības uz Stradiņas slimnīcu nāks paši, tiks atdalīti no slimajiem, kurus ievedara neatliekamās palīdzības mašīnām. Tas darīts tādēļ, lai atslogotu ārstus, kuriem pacientu dzīvības glābšana ir primāra. Un turpināja Kinca. Katru dienu Stradiņas slimnīcā pēc neatliekamās palīdzības vēršas aptuveni 160 cilvēki. 80 līdz 100 atnāk paši vai viņus atved tuvinieki. Un no šodienas šīs pacientu plūsmas ir dalītas. Turpmāk 15. Korpusā neatliekamo palīdzību saņems tie, kuri atnāk paši. Savukārt 32. Korpusā joprojām darbojas neatliekamās medicīnas centrs, un tur neatliekamo palīdzību sniegs visiem tiem, kurus uz slimnīcu atved ar neatliekamās palīdzības automašīnām. Valijas kundzes ģimene ir viena no pirmajiem, kuri izbauda jauno kārtību. Viņi šurp no tukuma atbrauca paši. Tā uznāca šorīt no rīta, kad negulēja ne sekundi un neēdu neko. Atnāca te mums, pateica, ka jāizņem numuriņš. Mums tas numuriņš vēl nebūtu sācies. Un es teicu, cilvēkam ir ļoti, ļoti slikti. Nu tad mētins teica, jā, vajadzēja ātro saukt. Es izgāju ārā, izsaucu 112. Tomēr meitene saprata, ka tas var beigties slikti, jo es piedraudēju, ka man varētu nomirt tepat uz vietas. Nomirt te nevienam neļaus, soli centra vadītāja, un vajadzīgos izmeklējumus saņems visi, arī tie, kuri ierodas paši. Taču tikai katrs piektais, kurš ieradies pats, tiešām tiek uzņemts slimnīcā, pārējiem pietiek ar konsultāciju. Tieši tāpēc plūsmas ir sadalītas, lai ārsti 32. Korpusā var pievērsties insultu vai infarktu pacientiem, bet šeit izmeklēt tos, kuri spēj paiet un parunāt. Stacionēti tiek kādi 20%, nevairāk. Tā ka pacientiem ir vainas, kuras viņi būtu, es pieņemu, ar daudz mazāku stresu, varējuši ārstēt saziņā ar savu ģimenes ārstu. Taču lielo rindu jaunajā centrā veido arī otra pacientu plūsma. Sejas un žokļa traumu pacienti, kurus ārstēja Dzirciem ielā, arī novirzīti šurp uz Stradiņiem. Gan tie, kuriem ir plānotas operācijas, gan traumas gūšie. Šurp pārcelta 45. Nodaļa. Un tie ir visi tie pacienti, kuriem ir jāoperē sejas žokļa patoloģijas pacienti, kam lausta sejas kauli, kā jau darbs uzsākot, vienmēr ir daudz jautājumu, nervozitāte, un mēs lūdzam pacientus būt saprotošie. Pacientiem, lai viņi neapmaldītos, tiek izsniegta pat karte, taču slimnīca vēlreiz atgādina, ka primāri jāvēršas pie sava ģimenes ārsta, un tikai tad, ja veselība vai pat dzīvība ir apdraudēta, jāmeklē palīdzību slimnīcā. Aiki Incēns, Kupčs, Latvijas televīzija.